Have you not seen my new phone yet? It literally folds in half. I love my phone, but I would never even think about switching. Sveicināti Delfi TV un arī RTV skatītāji. Jūsu ekrānos raidījums Sprieda ar Delfi un studijas no es, Nalīna Lastovska. Pašlaik viens no neatrisinātiem jautājumiem jaunās koalīcijas veidošanā ir tas, cik partijas tad to veidos. Trīs partijas, kas sevi sauc par koalīcijas kodoli, jaunā vienotība, apvienotais saraksts, nacionāla apvienība, jau aizvadīja pirmo sarunu raundu. Šodien jaunā vienotība tikās arī ar progresīvajiem. Bet pašlaik joprojām nav skaidrības, vai šīs politiskais spēks valdībā tiks iekļauts. Par valdības veidošanas sarunām, topošās valdības rīcības spēju un prioritātēm šodien arī diskutēsim ar Arvilu Ašrādenu no jaunās vienotības. Sveicināt. Edvardu Smiltānu, kas pārstāv apvienoto sarakstu. Sveicināt. Sveiki. Raivi Dzintaru, Nacionālās apvienības līderi. Labdien. Sveiki. Un Andris Sprūts no partijas progresīvie. Sveicināt. Sveiki. Tad mēs zinām, trīs partijas savstarpēja vienotība tikās tad ar apvienoto sarakstu, ar Nacionālu apvienību vakar. Šodien jums tikko noslēdzās tikšanās ar progresīvajiem. Nu, tur tādas stingras atbildes vēl nav, vai... Progresīvē varētu būt valdības daļa vai nevarētu būt? Kā tad jūs prognozētu? Kāds ir to sarunu rezultāts vai pavirzījāties tuvāk? Nu, labi, mēs skatāmies to procesu, kā mēs esam uzlikuši. Tā viens ir, pirmais solis ir diskusija par jaunās valdības prioritātēm. To mēs izdiskutējām. Tad nākamais ir jautājums, kas šoreiz nāca iekšā tā bija, kas radās no iepriekšējām sarunām. Tas bija jautājums, vai progresīviem var uzticēties, un bija daudz jautājumu, kuri tika... Šodien jūs noskaidrojot var, nevar? Jā, mēs, tā teikt, uzdevām šos te jautājumus, un tad esam viņus tā uzklausījuši jā, šajā te lietā. Tas ir, tad, protams, ir pēdējais ir valdības mehānismi, droši vien ir dzirdēts, vai elastīgāks valdības modelis, tā kā, nu, šīs trīs lietas. Nu, un tad, protams, ir dalība, jaunās koalīcijas sastāvs, tā ir pēdējā daļa, tā kā, nu, tā ir. Nu, šodien uzklausot progresīvos, mēs teiktu, arī tajā, tā teikt, vērtību diskusijā mēs konstatējām, ka atsevišķi dažās, mēs izmāt dažas, mums nepārvaram jautājumu nav, Mēs izrunājam jautājumu par aizsardzības mācības skolās, mēs izrunājam par valsts aizsardzības dienestu, tieši tāpatās mēs izrunājam, mums bija ļoti svarīgi arī par pārizglītību valsts valodā, šeit mēs saņēmām ļoti korektas atbildes, ka tātad progresīvi piekrīt šīm te pozīcijām, mums palika vēl diskutējami jautājumi tātad par šo te sociālo atbildību un budžeta lietām. Tā kā tas ir tāds bišķīt vēl atvērt lieta, bet tā ne, es tur neredzu, ka tas nebūtu nepārvarams jautājums. Tad nepārvarāmo pretrunu nav? Nepārvarāmo pretrunu mēs neatradām, jā. Sprūdakungs, ko jūs teiktu pēc šo sarunu rezultātiem, nu ir sajūta, ka pavirzījāties tuvāk valdošajai koalīcijai? Varbūt es tādu vispārēju novērojumu teiktu, ka, protams, vēlētājs mums ir deleģējis pārstāvēt vērtības un arī īstenot mērķus. Protams, ka mēs pie šīm vērtībām pieturēsimies, skaidrs, ka mērķis, lai mēs īstenot pozīciju būtu atbilstošāk, bet vienlaikus nenoliedzam, ka mēs esam gatavi arī darboties pilnvērtīgā opozīcijā. Bet runā arī par sarunām ar mūsu partneriem. Protams, ļoti svarīgi. Mēs tiešām ļoti novērtējam arī šīs te sarunas. Es domāju, ka tas ļauj teiksim, runāt par šo te kopību, kopīgiem mērķiem, kopīgo platformu, ko mēs varam arī veidot. Un es teiktu, ka 95% arī no šīs dienas sarunas, ka būtībā bija ļoti, teiksim, kā es jau teicu, konstruktīvi un vērtīgi, lai apzinātos, ka faktiski daudzos jautājumos mūsu redzējums ar vienotību, kā ar jauno vienotību, kā ar partneru sakrīt, un man šķiet, ka arī daudzos jautājumos es redzu, ka šeit absolūti ir vienota platforma arī ar mūsu potenciāliem citiem partneriem. Protams, ir kaut kādas akcentu atšķirības, kur vēl ir iespējams jāturpina šī diskusija, bet tas noteikti pieder pie sarunu procesa. Tad jūs tikāties ar vienotību, jums vēl plānotas sarunas ar apvienotu sarakstu? Jā.
Ar Nacionālo apvienību pagaidām tikšanās nav norunāta. Mēs noteikti esam gatavi tikties, mēs esam atvērti sarunā, bet, protams, ka tas ir, tā kā ir teiciens, diviem jātango ir, tā kā, protams, mēs abi Kas ar to tango, tad jūs nesat šobrīd, gatavi? Mums šobrīd neviens nav aicinājis, un mēs neatsakām, ja kāds aicina uz sarunām. Bet nu, mums jūs varat jāuzver, tagad vienoties par tām sarunām? Mums ir jāuzsver tas, ka no Nacionālās apvienības valdes runāt par valdības veidošanu, mums ir mandāts ar divām partijām šobrīd. Tā ir vienotība un tā ir apvienotais saraksts. Ne partijām, bet ievēlētiem sarakstiem precizēsim. Jā. Tā kā mēs diskutēt par pasaules uzskatu, iepazīties, mēs varam ar daudziem, bet, un noteikti nevienam neatsakam, bet runāt par valdības veidošanu, mēs varam ar partijām, no kur mēs jūtam savu vēlētāju, savu biedru, savu atbalstītāju atbalstu šādam procesam. Tad šeit atbalstu jūs nejūtat? Un jūs... Mēs jūtam ļoti lielu pretestību, un es tiešām gribētu teikt, ka nekā personīgi un demokrātiskā procesā mēs katrs varam pārstāvēt atšķirīgas vērtības, atšķirīgas ideoloģijas, bet mēs to jūtam kā savu pienākumu ieklausīties mūsu vēlētājos, mūsu atbalstītājos, un šajā laika posmā pēc vēlēšanām, nu, faktiski neviens no Nacionālās apvienības atbalstītājiem nav vērsies pie manis un teicis, ka vajadzētu taču veidot plašāku koalīciju ar progresīviem. Ja kāds vērstos, jūs uzklausītu un teiktu, nu, apspriedīsim valdē. Mēs, protams, ne, es vienkārši tā statistiski var izdarīt secinājumus, ja, bet ir tiešām ļoti daudz aicinājumu nepārkāpt šajā robežā, ja ir iespējams izveidot koalīciju pietiekami stabilu ar 8 balsu pārsvaru parlamentā, ar ideoloģisku vērtību ziņā līdzīgākām organizācijām, dinamiskāku, operatīvāku darboties spējīgāk. Tas ir tas vēstījums, ko mēs dzirdam no saviem atbalstītājiem. Tad jūs par trīs partiju koalīciju joprojām, bet ja progresīvie aicinās uz tikšanos, jūs varētu apsvērt šādi. Jā, protams, ka mēs, tas būtu ļoti interesanti, jā, bet mēs redzam, kas notiek ar partijām, ja, tad 13. Saimā Nacionāla apvienība iekļuva ar 5. Vietu. Visas četras partijas, kas bija virs mums, ir vismaz šobrīd 4 gadiem pazudušas no politiskās skatos. Mēs redzam, kas notiek, ja partijas neieklausās savos atbalstītājos un savos vēlētājos. Nacionāla apvienība nevēlas atkārtot šādu pieredzi. Plānojat aicināt Nacionālo apvienību uz sarunām? Vai gaidīsiet? Es domāju, ka mēs apspriedīsimies politiskā spēka ietvaros, un kā es teicu, mēs esam atvērti sarunām ar visiem partneriem. Mēs iestājāmies par to, ka pēc vēlēšanām noteikti jārunā par kopīgām vērtībām, kopīgiem mērķiem ir tīpaši, lai mēs šajā krīzes situācijā gan ģeopolitiskajā, gan enerģētiskajā iziet cauri pēc iespējas gludāk, pēc iespējas nesāpīgāk. Un līdz ar to šī plašākā koalīcija absolūti ir tā, ko mēs uztveram kā visatbilstošāko. Uldis Pīlēns Latvijas Radio arī teica, nu, ja būs trīs kodola partijas un progresīvie, tad būs pārāk liels ideoloģisks mīksls. Jūs piekritat šim variantam, jūs tiekaties, bet nu, tā jau sakat, nu, īpaši mēs negribētu. Es prioritāti liktu mazliet citu secību. Proti tie vēlētāji Latvijā, kas nobalsoja par politisko partiju apvienību jaunā vienotība, šiem vēlētājiem acīm redzam apmierina gan šīs iepriekšējās, nu, vēl esošās, vecās Kariņa valdības darbības stils, darbības ātrums, nu, nav pretenzijas pret to, teiksim, cik saulēcīgi tika risināt jautājumu Covid krīzē vai šobrīd enerģētikas jautājumos un tā tālāk. Un man ir viss cieņa pret šiem vēlētājiem, viņi ir izdarījuši savu izvēli un viņi ir ļoti pozitīvi novērtējuši. Un vienotība ir objektīvi uzvarējusi vēlēšanas. Tas ir fakts. Bet 100 tūkstoši, vairākā 100 tūkstoši Latvijas vēlētāji ir nobalsojuši par apvienoto sarakstu un mūsu komandu ar skaidru ziņu mums un mandātu panākt to, ka valdība nākamā labākajā gadījumā strādāt Uldi Pīlēnu vadībā, kas joprojām es uzskatu būt labākais premjers, jo pret viņu ir divreiz mazāk pretestība sabiedrībā nekā, piemēram, pret Krišjānu Kariņu. Bet, respektējot vienotības uzvaru vēlēšanās, ir skaidrs, ka mums ir šajā saruna raudē jāiesaistās. Ja? Tātad mūsu vēlētājs pieprasa dinamiku un valdību, kas spēja būt izlēmīga un spēja pieņemt ātri pieņemt lēmumus. Tāpēc mēs arī un Uldi Pīlēna citāts, tāpēc mēs uzskatām, ka trīs partiju koalīcija, kuri jau dabiskā veidā šobrīd izskatās, ka varētu vienoties par lielāko vairumu jautājumu, ir gatavs strādāt ar 54 balsīm, kas ir 8 balsu pārsvars pār opozīciju.
Jūs teicāt, jūs cienat tos cilvēkus, kas atbalstīja jauno Protams. Vienotību, tos vēlētājus, kas atbalstīja progresīvie, jā, virs 6% vēlētāju, nu, tos neņemsiet vērā. Jā, nav tik būtiski. Cienu, nu, es cienu visus vēlētājus Latvijā, es cienu visus, kas atnāca uz vēlēšanām, un es cienu tā skaitā tos cilvēkus, kas nobalsoja par Aiveru Lembergu. Es viņiem pilnīgi nepiekrītu šiem vēlētājiem. Es neuzskatu, ka Aiveram Lembergam un šādā kontekstā vai Rosļikovu kungam būtu jāatrodās saimā. Ja? Bet tā ir viņa izvēle. Cieņa par to man ir. Bet koalīcijas veidošana un valdības vadīšana ir starp tām partijām, kuras savstarpēji var panākt konsensu un vienoties. Tas ir svarīgi. Viens jautājums par tām ideoloģiskajām pretrunām, nu mēs zinām, veidojot 13. Saimā valdību, koalīcijas līgumā bija atrunāta atsevišķi jautājumi, kur partneriem bija ideoloģiskās pretrunas, jums arī, piemēram, ļoti krasi atšķirās viedokļi, piemēram, par civilās savienības likumu, nu ideoloģiskās Stambulas konvenciju, nu tās ideoloģiskās pretrunas mēs arī varam uzskaitīt arī pašreizējiem partneriem. Kur tik liela problēma ir ar progresīvajiem? Es gribētu uzsvērt, ka vairāk to pretrunu vai tās, tās pretrunas netik daudz es saskatu, ir saklausāmas pēcvēlēšanu periodā. Jo, nu, teiksim, pašlaik šis laiks, kad ir nu, kaimiņos karš un ģeopolitiskā situācija tāda, kāda ir, nu, brīžam ir ļoti grūti novērtēt partiju ideoloģiskās nostādnes, jo tās ir visas mūsu skatījumā kļūšas gandrīz visām partijām stipri līdzīgas tam, ko Nacionāla apvienība ir gadiem ilgi runājusi. Ja? Arī no progresīviem pašlaik tās nostādnes, es piekritīšu, nav tik atšķirīgas. Ja? Bet, ja mēs vērojam ilgākā laika posmā to ļoti nu, kaismīgo, retorika, kas ir pārstāvēta nepilsoņu jautājumā, imigrācijas jautājumā, valodas jautājumā, divvalodības faktiskā izpildījumā priekšvēlēšanu kontekstā. Mūsu vēlētājiem jūs neticat tam, ka progresīvajā iebrukuma Ukrainā šo nostājumu mainīja? Ir jāpiet laikam, lai mēs redzētu šo organizāciju darbībā. Un pašlaik, ņemot vērā, ka ilgstoši organizācija progresīvie, es nerunāju personīgi arī par Sprūdu kungu un atsevišķiem cilvēkiem, bet organizācija izteikti darbojusies nu, ar ļoti līdzīgām pozīcijām kā partijas saskaņa. Atcerēsimies, ka Ņenašovs kundze savulaik bija saskaņas jaunatnes organizācijas vadītājs. Ja? Nu, lūk, šādas sarkanās, bet šādas nu, tādas indikātoru gaismiņas, kas dara uzmanīgas un, nu, un rada neizpratni Nacionālās apvienības biedru vidū, kāpēc ir iespējams izveidot vienotā koalīciju, kāpēc ir nepieciešams to paplašināt. Jūs tagad pēc tikšanās ar vienotību jau uzskaitījāt atbildēt uz visiem šiem jautājumiem gan par nepilsoņiem, gan arī pārējiem, bet nu, droši šo iespēju atbildēt replikā arī jums, Sprūdu kungs, uz šiem jautājumiem. Es domāju, ka katrs politiskais spēks arī attīstās un gan ienākot cilvēkiem, gan arī, protams, ka ietekmē to tā kopējā situācijas attīstība, tā kā nenoliedzam, ka šeit ir arī attīstības elements, bet absolūti pēdējos gadus, ja mēs runājam, tad nepilsoņu jautājums ir sen noņemts no dienas kārtības, šis vairs nav dienas kārtības jautājums. Ja runā par visiem mūsu ģeopolitiskajiem drošības jautājumiem, tad mēs iestājāmies gan par valsts aizsardzības dienas, un esam iestājušies pietiekoši ilgstoši jau par to, lai pirms ministrija šādi piedāvājumi izteica. Mēs esam par valsts aizsardzības mācību, mēs esam par latviešu valodu izglītības sistēmā sākot no pusotra gada vecuma, tā kā, protams, arī šī ģeopolitiskā situācija liek papildus vēl, teiksim, tā nepieciešamības prasības, un šeit es domāju, ka tā kā prezidents arī teica, valsts ir domājuši demokrātiski politiskais spēks, tā kā man šeit ir grūti varbūt ietādās detaļās, kas ir bijis pirms kaut kādiem gadiem, vēl tad, ka patiesībā progresīvo partiju pat nebija izveidota. Pretestība valsts aizsardzības dienestam bija gluži svaigs notikums. Gluži svaigs notikums bija arī premjera kandidāta izteikums par imigrācijas augstāku prioritāti pretīm nacionālajai kultūrai. Protams, pēc tam jau to visu var interpretēt un stāstīt, kāds tas ir domās, bet šādu pazīmju, kas dara uzmanīgu Nacionālo apvienību, ir ārkārtīgi daudz. Jā, ilgtermiņā laiks parādīs, kas ir kas, bet ja progresīvie ir valstiska organizācija, tad šim valstiskumam tikpat labi būtu jāizpaužas arī opozīcijā. Ja? Kāpēc kaut kādā ministra amati ir izšķirošie? Ja? No, Nacionāla apvienība arī nav. Nacionāla apvienība arī starpsīgi nav. Ja? Ir iespējams izveidot koalīcijas arī bez Nacionālās apvienības. Un ja tāda ir, teiksim, premjera... Šajā parlamentā ir diezgan vairākas opcijas, kā varētu būt teorētiskās opcijas. Ir vairākas arī tīri realistiskas. Mēs visam īsti tikai piezīme, ka
Protams, kad es domāju, ka šeit par imigrāciju bija konkrēts ir skaidrojums, vakar arī Kaspars Briškins sniedz to viens pret viens, bet par valsts aizsardzības dienestu absolūti mēs vienmēr esam iestājušies, tā kā, protams, Nacionāla apvienība bijis ilgstošī par valsts aizsardzības dienestu par obligāto militāro dienestu, tas ir nenoliedzami, viss cieņa, bet par valsts aizsardzības dienestu mēs nekad neesam nekādas iebildes nav bijuši tieši otrādi, nu es šo jomu, ja tā var teikt, mūsu politiskā spēka ietvaros pārauga, es kā bijis aizsardzības ministra kandidāts, mēs esam par valsts aizsardzības dienestu, protams, ar uzlabojumiem, un to, ko mēs redzam ir šobrīd izskat no dažādas partiju puses, ir pilnveidojumi. Par uzlabojumiem un valsts aizsardzības dienestu runā arī apvienotā saraksta pārstāja, bet nedaudz jūs pieskaraties jautājumiem par ministru amatiem Krišjānis Kariņš intervijā Rīta Panorāma teica, nu, ka daļai noraidoša attieksme pret progresīvajiem varētu būt arī skaidrojama ar nevēlēšanos dalīties ar ministru krēsliem. Savukārt ideoloģiskās atšķirības ir pārvaramas. Jūs piekritat, Tašrādnu kungs, jums arī liekas, ka nu, tādi partneri varētu arī tādas amatu dēļ, arī citu jautājumu dēļ iestāties pret progresīviem, nevis ideoloģiski. Viņam ir elementāra loģika. Nu, ja skaties, ir trīs partijas, tad ir viens ministrs atlīms, ne četras partijas, tad tā teikt, tas jādala, tā teikt, uz četri. Nu, tur jau nekāda tāda cita argumentācija nav. Tas, ko mēs mēģinām darīt šobrīd, kas ir ļoti svarīgi, un es uzsveru, mēs mēģinām tiešām palikt tajā, ka mēs runājam, kas šai valdībai jāizdara, mehānismi, kā to nodrošināt, un es gribu teikt, ka šobrīd gan man jāsaka, ir nav bijuši diskusijas par ministriem, kurš ko ieņems kādu amatu vai kādu sfēru sadali. Jā, bet ir grūti vienoties arī par darbiem, ņemot vērā, jūs četri partneri vai esat trīs partneri, vai ne? Jā, es to loģisko premisu varu tikai pateikt. Nu, mēs dalītu trīs vai dalītu četri ir atšķirīgi skaitļi, vai ne? Bet tā es gribētu teikt, viss kolēģiem nav bijis arī tā, ka mēs, nu, es tur to vai to, nu, šis ir tas, kas bijis iepriekšējā valdība veidošanas procesā, parasti sasēžās par krāsliem, tu ministrijas atnesi savus tās nu, intereses, un te mēs nonākam pie vienu ļoti svarīgu uzdevumu. Nu, šai valdībai tiešām ir jāvienojas par šīm divām milzīgajām lietām. Viena ir šī ekonomiskā krīze, kam ir jātiek pāri, un otrs ir, nu, šis ir tas, kas vienreiz pavisam reizēm jādabū, mēs vienojamies politiski, tiešām vienojamies, kā mēs izejam no šīs ekonomiskās atpalīdzības ārā. Un šeit ir tas mūsu tas pamat premises, ja, ka mums ir vajadzīga rīcības spēja arī saimā, rīcības spēja koalīcija, kuru neapdraud kaut kāda, nu, pēkšņi kādā komisijā vai kur sastrēgums ir pietiekam balsu un precīzi balsojam tajā brīdī, kad nepieciešams tiešām veikt būtisks pārmaiņas. Un tā jūs prāt ir četru partiju koalīcija? Nu, tā mēs to redzam, jā. Jā, par to nu, Kariņa kunga republikā. Atlikušajā daļā es pilnīgi piekrītu par tiem mērķiem, kurus formulēja Ašādena kungs. Es domāju, ka reti kurš neparakstītos. Nu, tas tāds pietiekošs abstrakts pagaidām formulējums, bet Nacionāla apvienība līdšanējās arī saimās ir pierādījusi, ka mūsu ambīcijas nav bijušas ārkārtīgi lielas. Mēs esam atbalstījuši valdību pat opozīcija esot, mēs esam 10. Saimā balsojuši par budžetu, piemēram, ja. Un 11. Saimā ļoti pieticīgi ministru skaita iegājuši, tā kā tas nav izšķirošais arguments. Protams, ka mēs redzam šīs atšķirīgās pozīcijas vienotības atzīžos, mēs izjūtam ļoti lielu spiedienu par to, lai Nacionāla apvienība piekrīt ņemt progresīvos un, nu, zināms, tādas ultimatīvas pazīmes, kas, mūsuprāt, nav gluži arī korektiem. Par ultimatīvām pazīmēm mēs parunāsim jums par Kariņa kungu repliku, ka, nu, varbūt jūs negribat ņemt progresīvos, lai nav jādalās ar ministru krēsliem. Ir aktuāls jautājums, nav aktuāls? Smiltēm, pirmkārt, par ministru krēsliem mēs šobrīd vēl neesam nemaz diskutējuši. Tas ir protams, punkts viens. Bet to jūs otrs, darīsiet. Otrs, būsim reāli. Tas, kas man darīja bažību iepriekšējās sarunās, kur mēs bijām ar vienotību, diezgan skaidri izskanēja tēze, ka ja ir četru partiju koalīcija, tad pastāv iespēja arī šīs koalīcijas ietvaros kādu no partijām vienmēr pārbalsot. Mana replika tam, kurš šo apgalvojumu izteic, bija ļoti vienkārša, ka krīzes brīdī, ja sākās spēle, kad viens otru sāk pārbalsot, tad sabrūk uzticība, ja ne pie pirmā, ja ne pie otrā, tad pie trešā gadījuma sabruks, un šāda koalīcija tāpat ir lemta izviršanai. Tāpēc mums ir divas smagas ziemas priekšā, mums ir nepieciešama lēmumi, kas ir ātri, saulēcīgi un adekvāti. Mums ir nepieciešama koalīcija, kurā nav dziļas ideoloģiskas pretrunas, kura spēj
savstarpēji ātri izdiskutēt jautājumus un pieņemt lēmumus. Un te ir atslēgas jautājums no apvienotās saraksta vienotībai. Ja reiz nav nekādas pārmaiņas, tad kāda jēga bija vienkārši balsot cilvēkiem, piemēram, par apvienoto sarakstu? Griežot otrādāk, vai vienotība ir gatava vadīt šo valdību citādāk un dinamiskāk, nekā tas ir bijis iepriekšējā periodā? Par to mēs arī parunāsim. Par to stabilitāti un rīcības spēju parlamentā. Nu, manu pieredze 13. Saimes laikā, kur ir bijusi gan 5 partiju koalīcija, gan 4 partiju koalīcija, liecina, ka tā lielākā problēma ir bijusi tieši šīs grūtības starp visiem ļoti atšķirīgiem koalīcijas pārstāvjiem vienoties. Un bieži ir ilgstoši, mēs esam stāvējuši uz vietas un šajās pretrunās nonākuši pie tādiem ļoti mākslīgiem kompromisiem. Tad, kad bija 4 partijas, tad tas process bija dinamiskāks. Un, nu, jūs varat ticēt vai neticēt uz vārdu. Man nesen saruna ar pietiekam augststāvošu vienotības kolēģi, kurā viņš atzinās, ka viss efektīvāk, viss vieglāk bija strādāt 10. Saimā, kad ar Zaļo Zemnieku savienību bija tikai divas koalīcijas partijas. Nu, tad, ja. Tas kaut kā ir pretrunā. Zaļie Zemnieki norobžojas no Lemberga kunga, taisam citu koalīciju. Es ceru, ka tas tā nebūs, jo tie apstākļi ir ļoti mainījušies arī attiecībā uz Lemberga kungu, un arī tas noteikti nav variants, ko izskatīt Nacionāla apvienība, bet nu, tas ir piemērs par to, ka vairāk partija nenozīmē efektīvāk strādāšanu. Jā, jūs pieminējat ultimatīvais tāds sarunu stils un nedaudz arī spiediens, lai ņemtu progresīvos. Es gribu, lai mēs noskatītos, ko vakar pauda LTV raidījumā šodienas jautājums Evika Siliņa no Jaunās vienotības. Ļoti svarīgi ir saprast, vai šajā valdībā vispār mēs spēsim sarunāties. Un ja kādas partijas uzstās uz ultimātiem, tad mēs noteikti nebūsim tā partija, kas pildīs šos ultimātus. Bet tur ir dziļa pretruntajā. Šobrīd vienotība izvirza ultimātu par progresīvajiem koalīcijā, vai arī gandrīz vai šādā koalīcijā, arī restīvi, nu, tad viņi nepiedalās. Ja? Tas jau ir ultimāts. Es vienkārši, man grūti izprast šīs konstrukcijas loģiku, jo, ja reiz ir parlamentā savēlēti politiskie spēki, kur acīm redzams parlamenta vairākums ar 54 balsīm jau ir spējīgi vienoties, tad kāpēc ir jāizvirz ultimāts par ceturto partneri? Tad jūs piekrāt kolēģiem, jūs no Jaunās vienotības jūtat ultimātu. Ko jūs varat? Es piekrītu Evikai Siliņai. Ja? Nu, es gan teicu, ka tas atgādina ultimātu. Atgādina, bet... Jā, es, nu gan man, jā, te... Smiltēna kungs ir tāda izcila politisko piruēšu meistars, ko viņš tik te neuzbūs par šito īso laiku. Jā. Ka kāds ir teicis, ka kāds kādu pārbalsos. Nu, brīnišķīgi, jā, to neviens nebija vienā mirklī nav teicis. Otrs, mēs nevienu ultimātu neesam uzlikuši. Vēlreiz, mēs joprojām mēs sakam, ka mēs uzskatām, ka šādi ir labāk. Ja? Un mēs mēģinām argumentēt kolēģiem. Mēs tas, ko mēs esam izdarījuši, mēs vienam neesam to slēpuši, apgājam apkārt pirmo aplī un pēc tam otrajā aplī runāsim par šīm lietām. Ja? Aiziet pie tā, ka nu jau ir ultimāti, un nu jau ir tas, un nu jau ir tas. Nu, tā ir tāda Smiltēna kunga nu, tāda ņemšanās politiski. Ja? Nekā tāda šajā te iekšā vispār nav bijis. Ja? Tā kā, nu, ir protams, labi, bet nu, nevajadzētu šādā veidā eskalēt procesu, un neviens nevienam mirkli nekādas ultimātas nav stādījis. Ja. Tad kādēļ jūs partijas valdes locekli Evika Siliņa saka, ka šobrīd pastāv ultimāts? Tikko citās bija. Viņa teica, ja būs, teiksim tā, kādas mēģinās iet ar ultimātiem uz priekšu, tad mēs tādā veidā nesadarbosim. Ka viņi vairs tā nestrādās. Bet tas, ka... vienoties pie tā, ka nu, šeit atkal kā nav... tajā Smiltēna kunga pirueti, kāpēc nu, viņi saka, ir ultimāts? Varbūt kaut kā es tā mēģināšu te pa vidu iesprokties. Ja? Ka varbūt, ka gluži nav tomēr ultimāts ne no vienas, ne no otras puses, teiksim tā, bet ir ļoti atšķirīgi viedokļi. Un tas nu gan nav nekas jauns koalīciju veidošanā. Nu, arī kolēģi no vienotības redzējuši dažādas koalīcijas veidošanas. Pagaidām tas process ir visnotaļ korekts. Iepriekšējā koalīcijas veidošana jā, vēl ir tālu no šī procesa. Dievs dod, ka neatkārtot tos tādā izpausmē. Jā. Jāsprot, kungs, jums bija replika arī par šiem ultimātiem, cik es noprotu. Jums šķiet, nu, kāpēc tad ir svarīgi būt 4 partiju koalīcijai? Es arī uzskatu, tas ir stabilitāte, lielāks balsu skaits, lielāks iespējas varbūt pārstāvēt dažādus vēlētājus. Jā, es domāju, ka šeit, protams, varbūt runājot par, mazliet replikā par diskusiju, tad pirms vēlēšanām, protams, mēs
pretnostatījumi varbūt viens otrs, un tas ir pilnīgi dabiski, jo kaut kādā veidā mums ir jāmobilizē arī savus vēlētājus un jāakcentē tās atšķirības. Un man šķiet, ka pēc vēlēšanām tiešām ir lielāks iespējas koncentrēties uz kopīgām lietām. Ja beigās mēs tiešām saskaramies šobrīd ar pamatīgiem izaicinājumiem, un man šķiet, ka šo pamatīgo izaicinājumu kontekstā ir tāda fundamentāla jautājuma arī, kādā veidā mēs formējam valdību. Un, protams, ka viens veids, un es šeit, teiksim tā ir, protams, ka ir partneri kopīgā izvēle, viens veids ir, ka formē pietiekoši šaura koalīcija, kas varbūt ir, teiksim tā, mazāk partijas pārstāvoša. Otrs veids ir, ka šajā krīzes situācijā mēs tiešām liekam uzsvaru uz to, kas ir kopīgais, kas pēc iespējas vairāk pārstāv dažādu sabiedrības grupu arī tai skaitā viedokļu vēlētāji. Un man šķiet, ka šajā krīzes situācijā šis nav ne tikai pats par sevi nozīmīgs fakts, ka var pārstāvēt plašāku koalīciju, plašāku vēlētāju loku, bet beigās es teiktu, ka arī krīzes situācijā tas ir efektīvāks. Bet vēlreiz es atkārtošos, mēs kā progresīvo politiskais spēks, mēs esam gatavi pilnvērtīgi darboties kā valsts demokrātisks partners saviem partneriem koalīcijā, bet vienlaiks, protams, ka mēs savas idejas un vērtības aizstāvēsim pilnvērtīgi ar opozīcijā. Jā, arī Nacionāla apvienība var apliecināt, mēs nekad neesam lauzušies valdībā par katru cenu. Mēs atklāti informējam par saviem principiem un esam gatavi respektēt, ja tie nav pieņemami, bet tas nav nekas jauns aicinājums uz pēc iespējas plašāku, tā sauktā varavīksnes koalīcijām, varavīksnes valdībām, ja mēs atceramies savulaik Zetlē reforma partija aicināja līdzīgi iekļaut arī saskaņu un tie argumenti bija tieši tādi paši. Un tas spiediens arī toreiz bija diezgan liels, ja? Bet vēlreiz partija neatrasties koalīcijā, tas nenozīmē, ka ar partiju nenotiek sadarbība tajos jautājumos, kur vienos viedokļus. Jā, mēs zinām, ka kādas ir iespējas, es atbildēšu droši, kādas ir iespējas opozīcijas deputātiem īstenot kaut kādas tās ieceras un kādas ir iespējas koalīcijas deputātiem īstenot. Protams, tāpēc ir vēlēšanas, kur vēlētāji pasaka, kam viņi dod šo matemātisko iespēju. Man īstā replika tāda, ko es jau iepriekš minēju, ka varbūt pirms vēlēšanām es saprotu, ka mēs varam mēģināt uzlikt tādu zināmu ietvaru, kādu virku, jo tas laikam pieder pie priekšvēlēšanu procesa, bet pēc vēlēšanām man šķiet, ka tiešām ir jāmeklē šis kopīgais, kā mēs kopīgi varam darboties. Un tāpēc atkal šis salīdzinājums varavīksnes valdībai ar saskaņu. Manuprāt, vedīna uz nepareizām analoģijām, jo mēs arī kā progresīvi pilnīgi skaidri pateicām mūsu nostāju par saskaņu ar šeit, atbildot uz jūsu jautājumu pirms vēlēšanām, ka mēs neesam ne mazākā veidā gatavi sadarboties ar valdībām, kas ir ar partijām, kas ir prokremlisks vai pretiesiski, teiksim tā, organizēts. Un respektīvi arī šeit, protams, ka valsts prezidents, domāju, ka ļoti skaidri pateica, ir 4 no 7 valstisks, demokrātisks partijas. Un starp tiem ir progresīvi. Tā kā man, es aicinātu vienkārši izvairīties no šīm analoģijām, kur tik kaut kas aicināt attiecībā uz citiem spēkiem, kas absolūti ar mums nav nekādas kopsakarības. Nedaudz parunāsim vēl par modeli un tad iesim pie darbības priekšu. Smiltāna kungs, jūs arī šodien tā retorika diezgan izklausās, ka jūs nepārāk gribat tiešām tos progresīvos valdībā, bet kāds ir mērķis tai sarunas reizei, tai tikšanās reizei, kas jums ir plānota? Jūs domājat, ka jums varētu mainīties viedokļi? Tas, ko jūs dzirdat no Sprūda kunga, nepārliecina jūs? Es neesmu pirmo dienu politikai, es ļoti labi atceros Dombrovskas valdību ar 53 balsīm un šīs valdības dinamiku. Es ļoti labi redzu šīs koalīcijas, kas vēl šobrīd nostrādā pēdējo mēnesi, darba dinamiku, ātrumu, spēju izlēmīgi pieņemt lēmumus. Dinamika ir slikta. Un ir skaidrs, ka šobrīd jaunās vienotības pārstāvi vairākas liecās uz tādu smagnēju, bet stabilu, ļoti fundamentāli stabilu koalīciju, kur arī balsojumos varētu manevrēt, fleksiblu, piekrīt, jā, tie vārdi būtu īstie, bet mūsu gadījumā krīzes laikam ir piemērota mobīla, ļoti dinamiska un izlēmīga koalīcija ar pēc iespējas mazāk koalīcijas partneriem, lai būtu pēc iespējas mazāk pretrunu viņu starpā. Šeit, tas ir tas, ko mēs vēlamies. Tas, ko jūs vēlaties un tas, ko jūs sakat, bet kāpēc tad jūs tiekaties un runājat, ko tad jūs mēģināsiet saprast tajā sarunā ar progresīvajiem? Bet, protams, ka mēs esam ļoti atvērti, atsaucīgi. Mēs vēlamies noskaidrot ar partiju progresīvie jautājumus, kurus neizdevās priekšvēlēšanu laikā savstarpēji izdiskutēt. Vai viņi, piemēram, atbalsta vēlēšanas sistēmas izmaiņas, kas ir ļoti svarīgs jautājums mums. Reģionālās reformas, kļūdu labojums.
Ja, kas ir arī ārkārtīgi nozīmīgs mūsu kā lielākajam reģionālajam spēkam Latvijā. Ja šos būtiskos jautājumos daudzi jautājumi un arī varbūt vairāk sensitīvi jautājumi, es domāju, es Prūdu kungs ar prieku atbildēs ar kolēģiem, nu, kas ir varbūt laika gaitā radušies gan par pagātni izteikumiem pirms 24. Februāra un tā tālāk. Mums viņi ir, mums viņi svarīgi, lai mēs saprastu, vai ir saskarsmes punkti. Tad, ja būs saskarsmes punkti, jūs domāsiet, ņemt vai neņemt? Nu, mēs taču esam pateikuši, tātad mūsu ideālā kombinācija būtu izlēmīga un dinamiska valdība ar trīs koalīcijas partneriem un 54 balsīm un 8 gvēles pārsvaru par opozīciju, bet mēs, protams, esam atvērti sarunām un mums jau svarīgi ne tikai neatkarīgi no rezultāta, vai progresīvie būs koalīcija vai nebūs. Mums būs jāsadarbojas parlamentā, mēs vēlamies noskaidrot tos jautājumus, kas mums ir svarīgi. Jāsadarbojas parlamentā, vēl viens jautājums, kas šajā laikā izskanē, nu tāda opcija, nu, piemēram, mēs zinām, tagad valdībā ir līgums ar tā dēvēto stabilitātes piecinieku, viņš sākumā bija, nu, bija noslēgts līgums, Zagtistova kungs. Tāda veida, tā kā opcija izskanē no prezidenta kunga līdzīga par kaut kādiem līgumiem, bet es saprotu, ka tas netiek izskatīts kāds atsevišķs līgums ar partiju progresīvie. Jūs jau minējāt arī. Mēs neredzam, es šorīt arī skaidri taisnu, tas ir tā kā grūtniecībā ir vai nav koalīcijā. Tā kā šī, nu, viņš ir jā vai ne, jau tā binārs vai ne, tā kā tur ir, nu, tas man liekas tāds dīvains modelis būtu. Es saku vēlreiz, Skandināvē ir, bet tas attiecās mazākumu valdībām, lai tā teikt, tā valdība nekrist, tad ir mazākumu valdība centrā un tad dažādi līgumi, ļoti komplicēti līgumi ar dažādām partijām, lai nodrošinātu kaut kādu politisko procesu, nu mēs atrotamies ļoti tālu no kaut kā tādu. Negribētu, jūs arī negribētu tādu modeli, kas noprotu? Visu bildi ir ne. Precīzi, es domāju, ka šeit mēs jau esam to atkārtojuši ar mūsu sarunā ar valsts prezidentu par to, ka vai nu pilnvērtīgi koalīcija, mūsu ideālais variants ir četri politisko spēku, valsts demokrātis domājošu spēku koalīcija, bet vēlreiz, protams, kā partneri arī kopīgi mēs lemsim, tad no tā izrieties arī tā, vai mēs pilnvērtīgi, protams, darbosimies ar opozīcijā. Tā kā šāds vidusceļš, kas nostāda mūsu, tā kā kādā, teiksim, mazliet jaunākā brāļa statusā, protams, ka uz šādiem modeļiem mēs neesam gatavi parakstīties. Jā, un tad tas rezultāts par to, kāda ir koalīcija, cik kādā ir sastāvā, nu, tagad jūs tiekaties, jūs neplānojat pagaidām tikšanos, jums būs otrs aplis, vai jūs pirmdienu, kad jūs plānojat otro raundu, piemēram, pie prezidenta, jau būs skaidrība par modeli, jūs prāt? Tātad, jā, no pirmdien mums ir premjeras atgriežās, tātad pirmdien, un tad mums ir gan valdes sēde, gan mēs tad visticamāk aicināsim partnerus uz otru apli. Un tad būs arī kopīgas sarunas jums plānotas tāds formāts vai pavienai? Vēlreiz nav pieņemts. Līdz šim brīdim var teikt, nav pieņemts galīgs lēmums. Mēs tikko aizgājām nu, no sarunām. Mēs saprotu, ka premjeras vēl paliek tā kā diskutēt ar kolēģiem. Tā jā, tas, ko jūs minējāt par dinamiku, līderību un citus jautājumus, es gribētu parādīt Artis Kampars un Ināra Mūrniec, pie mums bija vēlēšana naktī, un tur arī izvērtās šīs dialogs. Noskatīsimies, lūdzu. Tad agrāk tad diskusijas bija plašas, viens teic šitādi, viens teic vēl kaut ko, un tad vienmēr ilgi un dikti bija diskusijas, kā un to visu izdarīt. Šoreiz iespējas, manuprāt, efektīvāk darīt ir daudz lielāk. Būs līderības vairāk? Es ļoti gribētu cerēt, ka koalīcija būs mazāk kašķīga, un tas būtu ļoti sagaidāms. Mazāk diskusija būs? Nē, mēs koleģiāli tādu vairāk sagaidīt. Tātad mazāk kašķīga koalīcija, tas ir tas, ko mēs vēlamies. Mazāk kašķīga, lielāka līderība, mazāk diskusija. Dzintra kungs, jūs trīs partiju koalīcijā domājat, tad visi šie jautājumi, ko nu, jautāja Ināra Mūrniec. Mums nav ilūzija, ka būs viegli. Ja? Un partijas atšķiras un gan ar vienotību, gan ar apvienoto sarakstu noteikti ļoti daudz tie pretruņu jautājumi būs. Un nu, tādi arī demokrātija arī ir nu, šī procesa jēga un politikas būtība, ka mēs strīdamies, diskutējam tie, kas atrod lielāku opsaucēju, tie sadarbojas lielākā mērā, kam ir mazāk kopīga vērtība vai izpratni par kopīgām vērtībām, tie sadarbojas mazāk, laika gaitā tas mēdz mainīties, ja? Tā kā nekas nav akmenī cirs par to, kā veiksies, nu, strādāsim bez labākās sirdsapziņas. No, es gribu teikt, ka, nu,
ka mēs pazīstam viens otru ļoti labi, ir Nacionāla apvienība. Mēs esam strādājuši ilgstoši koalīcijās un ļoti, arī patiesībā sarunas bija diezgan kompakts īsts bez lieliem pārsteigumiem. Vai ne? Bet tas, kas mums ir, ja tāpat ir četri partiju koalīcija vai trīs, nu labi, teiksim četri, tad divi partneri šajā gadījumā būtu pilnīgi jauni. Un, ja mēs skatāmies, arī apvienotais saraksts ir pilnīgi jauni. Smiltāna kungu jūs arī ļoti labi pazīstat. Smiltāna kungu jūs ļoti labi pazīstat, jā, bet, skaidrs, jā, bet tā ir, skaties, tā arī ir trīs vai pat četri komponenti tikko sanākus kopā vienība, kas tagad ir iestartējusi. Kas, kur un kā mēs esam redzējuši laika gaitā, kas tik kādas pārmaiņas nenotiek. Ja? Vēl ir tikko pat jaunā frakcija nav sanākusi kopā. Tā kā mēs dzirdam pa dažādiem kanāliem tik pārsteidzoši pretrunīgas pozīcijas, kad vienkārši ir tur arī mums jāgaida. Attiecībā progresīviem mēs arī tikai sēžam, arī pirmo reizi apsēdāmies pie galda, sākām saskaņot nu, vismaz tāds vērtību jautājums un redzam, kas un kā. Ja? Tā kā tas ir, šeit nekāda viegla dzīve nebūs. Ja? Tā kā, to nav šaubi. Ja. Viegla dzīve nebūs nevienā no iespējamiem sastāviem koalīcijā. Nē, viņš jau prasa, nu saprotiet, viņš prasa laiku, kamēr, teiksim, mēs saprotam, ko jaunie partneri vēlās. Attiecībā uz Nacionālo apvienību vairāk vai mazāk ir skaidrs, un mēs ļoti esam tādēļ bieži zinām šīs te pozīcijas. Jaunie partneri nāks, mēs to gribam savādāk, to savādāk. Nu, tad mēģina saprast tos kompromisus, nu, prasa kādu laiku, tad kas tas tāds ir, ja, nu, nezinu, te bija ATR pārskatīšana. Labi, dzirdējām skaidrs, jā, vai tur ir, palika sociāla atbildība, ja, ko tas nezinu, budžeta kontekstā. Un tajā brīdī, kad atrod to līdzsvaru, tad jau tas valdības darbs aiziet. Ja. Jā, nu, šajās valdības veidošanas sarunās, nu, tas mēs mazāk dzirdām konstruktīvas sarunas to vērtējumu, kas bija pirms iepriekšējās valdības veidošanas, tagad mēs dzirdām vairāk tādus ideoloģiskos jautājumus, bet jums šķiet, ka, nu, arī pat, ja mēs runājam par trīs partiju koalīciju, ka tur nebūs iespēja par visu vienoties. Jā, protams. Protams, ka trīs partiju koalīcija arī nozīmē, ka ir vismaz trīs politiskie spēki ar savām prioritātēm un savām vērtībām un tā tālāk, bet nu, mēs redzam, ka šobrīd šie trīs ir vistuvāk. Ja tas procents, par ko varēs vienoties, ir visaugstākais tieši trīs partiju kombinācijām. Tad... Jā, bet apvienoties saraksts jau patiesībā arī vēl trīs partijas tur apakšā. Tur ir, vienotība arī jau ir politisko partiju apvienība, ne? Reģiona apvienība. Nacionālā apvienība ir viena partija. Jā, bet nacionālā apvienība tādā ziņā ir ļoti homogēna. Jā, tā nu izskatās, ka... Jā, būs koks, tad Jā, tagad izklausās, ka jums jau ir tādas... Nu... Es te nevaru saprast, vai konsolidācija vēlēšanās un apvienošanās bija laba lieta vai kā risks? Protams, ka viņi ir laba, un tas, ka partija sanāk kopā, ir ļoti labi un meklē kopējas risinājumus, bet tas, ko mēs sakam, ir partijām pašām iekšā jāsaprot. Nu, tas, ko mēs esam redzējuši, tad sāk konfrontēties jaunās politiskās partijas ar ļoti sarežģītiem politiskiem uzdevumiem. Nu, tad tur brīnumi notiek. Ja? Tā kā tur ir, es tad labāk eju kaujā ar pārbaudītiem karavīriem, tad zinu, kas, kādu, nu, ko tu var sagaidīt, kāds tad var būt. Tad jūs minat tikai Nacionālā apvienība pārbaudītājs karavīrs šajā gadījumā. Mēs zinām, kā mēs esam gājuši smagām lietām cauri. Ja? Jā, nu, jā. Es domāju, ka mēs no demokrātijas, paldies diviem, arī neizvairīsimies tā, ka demokrātija būs vienā vai otrā formātā, un tas noteikti ir no mūsu, teiksim tā, tas, par ko mēs esam cīnījušies. Un, protams, ka varbūt tāda piezīme arī par šīm te vērtībām kopumā. Manuprāt, tomēr jāsaka, ka šī valdība ar zināmām izmaiņām ir nostrādājusi 4 gadus. Un tur mēs redzam faktiski šobrīd 4 politiskos spēkus, arī ar dažādām partijām šo politisko spēku ietvaros, kas apliecina to, ka faktiski ilgtermiņi arī var nodrošināt arī dažādu vērtību un, teiksim, dažādu, teiksim, akcentu arī savstarpējā demokrātiskā izrunāšana un integrēšana. Šodien diskusija laika ir beidzies, jūs tiksties noteikti vēl daudzos formātos, tad mēs noteikti sekosim līdzi, kā jums veiksies, gan jau vēl tiksimies šajā studijā. Paldies jums par šo sarunu, paldies jums, ka skatījāties un uztikšanās jau drīz. Paldies. See my new phone yet? It literally folds in half. I love my phone, but I would never even think about switching.